Bērnībā man riebās akadēmiskā mūzika, klasiskā mūzika, nu, var sakot, Eiropa, nu, tā operas māja un ģildi un viss tas man riebējās, jo man vecāks tur vien veda. Nu, viņi veda un es viņai jautāju, nu, kāpēc man tur jāiet? Nu, viņi saka, es taču neko nesaprotu. Nu, viņi saka, viņi arī neko nesaprotu, bet viņai patīko tā sajūta. Tā sajūta, ka tu vari būt pats ar sevi, tur ir forša klusa noskaņa, un tu vari padomāt savas domas. Un tas tā gāja, man atkal spiediet, un tad es tagad es pats eju. Piesakies jaunajam konkursam Radīti mūzikai. ltv.lv vai latvieskoncerti.lv